īstenībā domāju, ja vajadzētu nofilmēt vai navigācijā pastīties, kādas maršrutas es braucu. Tur, man liekas, pat tas loģistikas centru, kaut kāds tur vadītājs, viņš tur nesaprast, kādu zāli jāpīpē, lai tā izbrauktu. Un šajā video gribēju pastāstīt visu par to, ko es zinu par mēnesi. Jo iepriekšējais materiāls, ko es filmēju, braucošais video, kaut kāda daļa video faila neierakstījās. Vai nobrāķējās, es nezinu, kas tur īsti notika. Un tad daudz no šajā informācija faktiski no channelinga nākusi, bez vienkārši saspiest to kopā. Jo kaut kur es vēl biju dzirdējis, vai YouTube redzējis, vai kaut kas tāds. Pirmais, kas ir, kas bija pēdējo reizi channelingā, man likās ārkārtīgi interesanti, nekur neko tādu nebija dzirdējis, ka tā ir tā mēnesa orbitālā laboratorija, laboratorijas stacija, tā kā neintrālā zona, kur visas dažādas civilizācijas rases, cipīši, viss kaut kas, viens ar otru nekarojot, var pildīt savus eksperimentus, savus pētniecības, visu to, ko tā mēnesa orbitālās stacijas uzraudzība atļauj viņiem darīt, un neko vairāk. Un viens tur savā starpā nekaro, lai gan būtu uz jebkuras citas planētas, viņi tur varētu karot savā starpā. Nākošais, tas uzreiz tiem, kas ir uzskatījuši mēnesi par kaut ko savādāku, uzreiz var iedot uzskatu, ka viņš nav pavadonis, viņš ir izveidot mākslīga kosmiskais kuģis staciju. Nākošais ir, ka tā laboratorija ļoti daudz saražo statisko elektrību. Es saprotu, tas ir kaut kāds enerģētiskais princips tajā laboratorijā, jo es saprotu, nav kur sazemēties vai kaut kas tāds. Es saprotu, ka nav kur to sazemēt vai kaut kas tāds. Ļoti daudz statiskā elektrība ir saražota. Un, ko tas dara, tas rada magnētisko lauku riņķī, statisko elektromagnētisko lauku riņķī visai tajai laboratorijas stacijai, mēnesim. Un putekļi no visa kosmosa līp klāt vienkārši viņam līp klāt. Un, ko tas dod, kad oriģināli to, ka es sapratu, ka tā mēnesa orbitālā stacija, viņa nav bijusi ar putekļiem vispārībā, ar smiltiem, viņa bija tā kā metāla karkases vienkārši, kaut kāds balta kompozīta metāls, tas man rādīja. Un tad, cik tur tiem 100 000 gadu pagājuši ir, un viņš ir ar putekļiem aplipis. Ļoti daudz putekļiem. Un tad es domāju, labi, jāpastās Wikipēdijā. Tas bija pēdējais channelings, kad tā info bija. Wikipēdijā arī bija aprakstīts, ka viena iezīme tiem smiltīm uz mēnesi ir tāda, ka viņas tās smiltas līp pie drēbēm klāt, jo viņas ir statiskās elektrības uzlāde. Statiski uzlādātas tās smilšu daļiņas ir. Es tā, sakrīt. Nākošā info, ko es tā prasīju tiem čokiem, bija, kāds ir diametrs mēnesim, jo es nezināju, un es domāju vienkārši pārbaudīt informāciju pēc tam, un uzreiz tā 3300 km. Es tā, skan ticam, es domāju, labi jāpastās arī Google. Google rakstīs 3400, laikam 70 vai 407, kaut kas tāds. Un tad es tā, viens pats es domāju, piemēram, nespēļoju, var kļūdīties tulkojot informāciju, nezinu, sajaukt dzelteni ar zaļu, kaut ko tādu varētu pieļaut, bet, principā tā būtība jau ir skaidra, princips jau ir skaidrs. Tad es domāju, varbūt čubaka kļūda, kaut kādā veidā, bet tas arī nav tik svarīgi. Tad es domāju, tomēr varētu uzsvērt arī to, ka zinātne, kas no Zemes mēra mēnesi, ka īsmā viņam būtu grūti precīzi noteikt, ja vienīgi viņi ar lineāli neaizbrauc uz to mēnesi virsmu un nenomēra, jo īstenībā būtu, man liekas, grūti nomērīt no distances ar lāzeriem mēnesi virsmu, pieņemot to, ka tāpat tie mēra instrumenti kļūdās. Telpa izlocās, gaisma izlocās, viss kaut kas tāds. Labi, tas arī tā kā sīkums, bet bija tā kā, tas man kaut kā apstiprināja. Nākošais par to mēnesi infrastruktūru, kas tur bija informācija, ka viņi ir sadalīti pa segmentiem. Un tad viss tā mēnesi no mūsu puses skatoties apakša ir tehniskais segments, kur mēnesi apkalpe, tur mēnesi darbnīcas, pēc tam enerģijas stacijas, kaut kas tāds. Un tā apakša to ir sabūvēta. Un tad tie, tā, labi.
tai savam sensiem sāk to stāstīt, un viņš teica, kaut kādu laiku atpakaļ amerikāņi gribējuši iejopņīt mēnesī kaut kādu raķeti, un viņi apakšā to šāvuši iekšā. Un tad bija tas reāli, ka tajā Čanlinga informācijā bija ļoti daudz konflikts mēnestiem čuvikiem, mēnestiem pārvaldniekiem ar amerikāņiem tieši, ka tur ir ļoti liels tāds konflikts starp viņiem. Tā, kas vēl bija. Jā, vēl bija, ka tie čuvaki teica, ka vienīgās autentiskās bildes no mēnesa virsmas un no mēnesa muguras ir ķīniešiem, jo ķīnieši orbitēja apkārt mēnesim un bildes pārsūtīja vai atsūtīja atpakaļ ķīniešiem. Es saprotu, ka viņi bišķiņ slēgtas tās bildes ir, nav tik brīvi pieejamas. Un tas ar sensim to teica, vēl info bija tāda, ka šitāda info nāca. Un es teicu, ka tieši gada atpakaļ kaut kāds ķīniešu orbits aplidoja mēnesi, un tad tie ķīnieši tās bildes ir parādījušas, un tur bija ļoti daudz uzskatāmas atšķirības starp amerikāņiem, kas mēnesa bildes ir sataisījuši. Un ķīnieši teica, vairāk mēs neko nerādīsim. Un tad tā, loģiski, ka neko nevajag rādīt cilvēkiem. Teiks, zīkām ir ļoti cilvēki. Uz mēnesi dzīvo daudz rases. No tā channelinga nedēļ nekādu precīzu skaitli, bet tur bija daudz. 20, 30, 17, vienalga. Daudz vēl ir iebraucējis. Tu skaitā arī cilvēku, kas turien brauc, bet cik es sapratu no tā čoka, ka tie cilvēki, kas tur aizbrauc, viņus uzreiz atvedot atpakaļ uzreiz pratina, īpaši zinātniekus uzreiz pratina, ko tu redzēji un tomēdzīgi. Varbūt novāc, piemēram. Tālāk nākošā lieta ir, kad ko viņi tur dara, viņi pēta cilvēkus, viņi pēta dabu, viņi pēta visu zemeslodi. Un viņi ir nonākuši pie secinājuma un arī pēta cilvēkus un arī paņem prom cilvēkus, kuriem sākās DNS animālijas. Jo tie cilvēki nav cilvēki, tie ir iebraukuši kaut kādi citas ģenētiskās rases, piemēram, vilkacis. Loģiski domājoši, grib piedzimt pa cilvēku, viņam cipīši pārveido ģenētiku, ļauj būt pa cilvēku, un tad visu laiku vaktē. Visu laiku viņu vaktē vai neveidojot ģenētiskās animālijas, jo viņas var ļoti viegli veidoties. Un tad paņem to cilvēku, ja viņam izveido ģenētiskā animālijas, un aizved viņu prom, pilnībā, bet ļoti stingri viņu vaktē. Ko jūs vēl, mīļie cilvēki, vēlties zināt par mēnesi? Jā, mēnesi nav pavadonis, zemes pavadonis. Principā mēnesi ir laboratorija, kur pēta visu, kas uz zemes notiek. Amerikāņiem, uzkāpjot uz mēnesi, tas bija mākslīga propaganda, jo, es sapratu, vajadzēja piķi priekš ceļošanas uz Marsu. Atkašot un uztaisīt to visu video par mēnesi uzkāpšanu tepat laboratorijā. Pazemē iekšā, un tur, es domāju, YouTube par to var vidīgs atrast fake, Armstrong, tur UFO landing, tur whatever, vienalga. Nākošais, kas ir, kad īstenībā, tas ar no channelinga, 1940. Gadā, 32. Gadā, vācieši jau bija pirmie, kas uz mēnesi uzskāpa, līdz ar to, jau 40 gadus atpakaļ, 37 gadus atpakaļ bija jau cilvēks uz mēnesi uzskāpis. Un kā viņi to dabūja gatavu? Principā, pirmais kosmosa kuģis, kas bija zemūdene ar antigravitācijas iekārtu. Jo zemūdenē ir atmosfēra, zemūdenē ir skābeklis, visu, ko viņam vajag, ir ievedot antigravitācijas iekārtu. Un vācieši 32. Gadā to bija izveidojuši, un tad pirmie kosmosa kuģi, kas bija cigāra veidīgai kosmosa kuģi, kas vienkārši ir zemūdenes. Zemūdenes bija jau 1890. Gados vai kuros tur. Un arī viens zemūdeni Titāniku nogremdēja, diemžēl. Un, kā saka, notīrīja visu zeltu, kas uz turienes ir, kas tika pārvests. Un tad, kad vācieši, viņi panāca vienošanos ar vienu citu cipīšu rasi, caur channelingu. Un tā cipīšu rasi atlidoja pie vāciešiem. Un veica vienošanos. Un galvenā vienošanās bija tāda, kad uz zemes var piedzimt arī cipīši, dod cipīšiem iespēju zemes piedzimt kā cilvēkiem, izbaudīt cilvēkus un lēnām ģenētiku tā kā pārņemt. Savukārt vāciešiem iedeva tehnoloģijas, lai viņi varētu kosmosā ceļot un iedeva arī kaut kādu segmentu uz mēnesi bāzes izveidot viņiem. Kas tālāk notikās,
nu, jau 40. Gados vācieši pārņēma Amerikas valdību. Vienkārši no sāku valdību un tad 60. Gados militāro industriju visu. Nu, vienkārši mums ir augstas tehnoloģijas, Amerikai savu politiku cipīši neeksistē. Un tad kaut kādās tur 50. Gados vai 60. Gados tad tie vācieši virs tā baltā nama uzlidoja. Un tad panāca vienošanos ar Amerikas valdību pilnībā. Un faktiski visur, kur tu redzi ērgļu logotipu, tie ir vācieši tā slepenā korporācija. Jā, un vācieši jau otrajā pasaules kara laikā visu savu tehnoloģiju aiziet projām kosmosā. Viņi uz Marsa bāzējās un uz visām planētām Saules sistēmā jau cilvēki ir bijuši. Jau cilvēki no Zemes, kas izlauzušies, jau ir bijuši. Bet, nu, kas mums zinām, informācija ir tāda, ka mēnesis krāteri ir nu, no asteroīdiem un viss kaut kā tādiem izveidojušies. Viss kaut ko var spekulēt, bet tā informācija, kas bija channelingā, ka mēnesi aizmugurē ir liels krāteris, pa kuru ielido un izlido viena cita civilizācija, kas tieši ģenētiskos eksperimentus, kas tieši ģenētiku uzrauga cilvēkiem, nu tieši uzrauga ģenētiku. Oi, nu, jā, nu, tad, ko es vēl pa mēnesi zinu? Jā, un vēl ir interesanti fakti, ka uz mēnesi ir arī normālas ēkas uzbūvētas, kuras var pastīties YouTube'ā. Vai man liekas, tas nav... Nu, pastīties, Alien Building Zone the Moon. Un tur ir kaut kādi tie video materiāli, kur ir ar veco lenšu kameru nofilmētas mēnesi virsma. Un tur vienkārši cilvēki pastaigājas pa mēnesi virsmu, nu, tajās skafandrās visās un safilmējuši to materiālu. Kaut kas viņus ir nopludinājis. To var pasties, tas ir ļoti interesants. Tā, un jā, un ja vēl cilvēks kaut kādā brīdī šaubās, nu šaubās par to, tad var padomāt, kāpēc amerikāņiem vajadzētu sūtīt raķetu uz mēnesi, uzspridzināt to. Kāpēc ķīnieši, nu, es nezinu, vai tā ir, bet nu, varētu papētīt arī uz pašreiz nākvēs secinājumiem. Kāpēc ķīnieši nedod informāciju par mēnesi virsmu? Un pats interesantākais, ja amerikāņi uzkāpa 69. Gadā uz mēnesi, ir pagājuši 50 gadi, nu, 48 laikam, nē, 58 gadi, tehnoloģijas ir ļoti attīstījušās. A, kāpēc viņi vēlreiz nelido uz mēnesi? Jo, cik es saprotu, mēnesi ir ļoti laba vieta. Uz pirmkārt, uz mēnesi ir viegli nolaisties. Ir ļoti zema gravitācija, nav atmosfēras spiediens. Mēnesi virsmu ir ļoti viegli gludi notīrīt. Nu, ir ekskavātoriem, visu kaut ko tādu. Cik es sapratu, mēnesi smilti karsējot var iegūt ūdeni. Tas bija viens zinātnieks, kas tu izpētījis. Augstā temperatūrā ūdens sāk izdalīties, kādos tur 1000 grādos. Mēnesi, priekš turpmākās kosmosa izpētes, ir ļoti laba stacija. Jo tu tikai pietiek aizlidot uz mēnesi, un tur ir jau kosmosa kuģi sagatavoti, kas tev varētu aizvest tālāk uz citu planētu. Nu, tā kā tāda bāzes stacija, pie kuras atgriezties, noparkoties, lidot tālāk. Jo no Zemes atmosfēras un Zemes gravitācijas ir grūti izlausties, bet no mēnesi tas ir daudz vienkāršāk. Līdz ar to loģiska bāzes stacijas izveida tā varētu būt. Kāpēc tāda nav izveidot? Protams, varbūt ir, bet nu, kāpēc tāda nav? Un nākošais. Mēnesis ir tik tuvu Zemei, nu nereāli tuvu, salīdzinot citām planētām. Es domāju, normālā gadījumā pat normāla laboratorija varētu uztaisīt dronu, kas aizlido uz mēnesi, kur nu vēl kaut kāds specifisks NASA, viņi varētu pilnībā tur mēnesi fotoalbumus uztaisīt. Tur droni, kas pa mēnesi ceļo, droni, kas ar sajūsmu izpēta mēnesi, droni, kas visos krāteros iebrauc, tur vienkārši būtu tāda drona sacensības pat. Tur Amerikas valdība, Ķīnas valdība, viņi ar tām mašīnītēm tur varētu spēlēties. Vai, es nezinu, iezīmēt lielu uzrakstu uz mēnesi, lielu sirsniņu uzīmēt uz mēnesi virsmas ar vienu dronu, ķipa mēs tev mīlam izbraukāt ar to dronu, jo uz mēnesi saule faktiski vienmēr spīd. Un saules baterijas nekāda problēma, komunikācijas ar satelītu, es domāju, mēnesi var pievilkt monētu tā, ka monēta pat uz Zemes var redzēt, līdz ar to kaut kādu gaismas diožu komunikāciju izveidot ir vispār nekāda problēma, bet, nu, ja tas ir tik sarežģīti, tad vispār kaut kāda lāzera signāla komunikācija, tur vispār nekāda problēma nav. Bet, ja padomājiet, ja 60 gadus tas nekas nav bijis, tad kāpēc to nedara, nu, kāpēc? Un ko saka astronauti, kas patiešām ir bijuši uz mēnesi, ko viņi saka?
Nu, to var papētīt, un tad, es domāju, tur pavisam mīrīgi var novākt līdz slēdzenam, kad tā mēnesis ir kaut kas ārkārtīgi interesants. Tā, kas tur vēl ir bija... Un es saku, ka tā mēnesa valdība, kas uz tā mēnesa pastāv, tā iekārta, viņa pat dar tā konflikta ar amerikāņiem paši nopludina visādu informāciju. Nu, viņa atļauj tam ķīniešu dronam aplidot riņķī tikai, lai informāciju nopludinātu pret to valdību. Jo tā valdība amerikāņas saprot apspiežai, kādu mēnesa eksistences dzīvības formas informāciju apspiež. Otrs ir, ko viņa apspiež, ir, ko viņa atļauj, ir, es sapratu, kad ir pieejama web kamera, IP web kamera, kuru kaut kā nejauši internetā, nu internetā, nu nevis internetā kā mājas lapās, bet caur IP adresēm meklējot, var uzskrēt tā kamerā nejauši virsū, bet es sapratu, tā ir ļoti niecīga. Ļoti niecīga varbūtība, kad ir, nu, kad ar to web kameru var pieslēgties kaut kādam noteiktam stūrim tajā kosmiskajā mēnesa bāzes stācijā. Un sapratu, tā ir ļoti nereāla maza iespēja, jo, ja mēs ir tur miljoniem visādas kameras internetā, IP publiski pieejamās kameras, man pračkas stāstīja, viņš strādā staķikā, viņš teica, ka staķika kamerām pat var ar IP adresē mierīgi pieslēgties. Un, kad tu tā kā, nu, skrien cauri miljoniem bildēm, un tad tu uzskrien, nā, jā, šitā bilda kaut kāda interesanta, ir te kaut kāds mistisks balts gaitenis. Nu, un tad uzskrien, tam būtu kaut kas ļoti interesants, manuprāt. Ko es vēl tur sakoplektēju kopā ar informāciju. Jā, un es prasīju, jā, tiem čuvakiem vai cilvēkiem ir atvēltēts segments uz mēnesi iedots. Bet pašiem cilvēkiem nē, no cilvēkiem kā cilvēku rasē, no zemes nē. Bet es sapratu, ka cilvēki sadarbojas ar citām rasēm, kuri tad iedod viņiem to atļauto segmentu. Nu, kur ļauj pie viņiem aiziet, ļauj pie viņiem aizlidot. Kad ir tāds segments. No tā. Nu, labi, nu, es apkopēju kaut kādu informāciju par mēnesi. Man patīk, ka cilvēki prasīja par mēnesi fāzēm, kā mēnesi ietekmē augšanu, tur stādu augšanu, kā mēnesi ietekmē, tur nezinu, tur bet mazā seksuālo enerģiju, tur atvainojos. Un vēl kaut ko, un vēl kaut ko, un vēl kaut ko. Un piesim, man nebūtu iebildumā, nu, to informāciju to channelingot, bet, nu, kā, nu, atnāk Enrico, un tad saka, nu, pasauc kādu no mēnesi, viņš tā, ok, labi, tu līdz pasaukšu. Atnāk kaut kāds šķubriks no mēnesi. Un tad tā informācija aiziet vispār citās gulsnēs. Un tad ir tā, ok, jā, un tad tāda informācija padod, par ko man vakarā pašam, kad es tur gulēju, pēc tam man bija šoks vienkārši, ka es to stāstīju. Tā informācija tāda nāca. Vienkārši bija tā acis tā mirkšķinās. Un es pat domāju, ja man pat vajadzētu izdomāt, nu, piemēram, man prasīt, nu, čau, Matīs, kā domā, kas uz mēnesi ir? Nu, ja es nebūtu to pirms tam nočinalingojis, es teiktu, nu, tur ir iezīmētas teritorijas, tā kā robežas, tad tur pazemē kaut kur ir lifts, jā, tad tur ir tumšas ēkas, un virs zemes tur ir ēkas, tur ir kaut kur virs zemes vēl kāda kodola statīja, nu es vispār nevaru izdomāt, tā zemes kodolā, tā mēnesis kodolā ir kaut kāds kristāls, kas to magnētisko lauku ietekmē, nu, līdz ar to pievilkšanās spēku ar zemi. Protams, es tur kaut ko tādu runātu, bet te atnāk tāds šķubriks un Amerikas valdība, raķetes, ķīnieši, un tā, es tiešām kaut ko tādu runāju, un tad es sapratu to principu, arī ko Enrico sākumā stāstīja par to channelingu, to ziņneši, un channelingotājs ar citām dimensijām. Kad, man liekas, tā ir tomēr baigā pīča, un man liekas, uz zemes tas ļoti bieži notiek no ļoti daudziem channelingotājiem, ka viņi nāk tā kā ziņneši, ka viņiem, es sapratu, ka gēnos ir ielikt kaut kādu nelielu izmaiņu, ka viņi spēja uztvert informāciju, vai ar viņiem var sazināties, nu, nodot to informāciju, un tas pārsvarā ir priekš tā, lai izmainīt cilvēku domāšanu, izmainīt enerģētisko lauku, pavirzīt to uz citu virzienu, uz to virzienu, par ko ir nonākt vienošanās, nu, uz to virzienu, par ko ir nonākt tā sadarbība. Vai tas, kas cilvēkiem ir vajadzīgs, nu, atkarībā no tā, kāda būtu, tur nāk cauri. Un atkarībā tie, kādi ir tie klausītāji. Labi, nu, pietiks runāt. Esmu aizpampas, aizmidzis, viss kaut kas jādara, un es taisu. Vakarā es tikai vēl gulēt.
solāro paneļu ražošanas konvejerīti maziņu, un man tas ir ārkārtīgi radoši un interesanti. Bet citi prasīja, vai es atradu to IP kameru no Venus virsmas, bet es nemazam nemeklēju. Man, nu, personīgi man neinteresē, jo man ir cits lietas, ko es gribu darīt. Un es tā, es jau to teicu, es nočanelingoju, un es neko galvā neturu vairāk. Vienīgi tā mēnesi informācija gan bija bišķiņ šokējoša. Un es uzreiz off. Nu, es gribu darīt savas lietas. Tad, kad ir channelings, pārslēdos prasēt čūkiem, ko jūs gribiet, beidzās channelings, es off. Man interesē savas lietas. Protams, tur interesanti ir zināt, un tas kaut kādā veidā pavēr vaļā tu izprati. Nu, piemēram, manā gadījumā arī tas pavēr vaļā izprati. Bet tik un tā, man kā, nu, kā cilvēkā, man kā būtnei, interesē, nu jā, nu ir tur mēnesis. Es gribētu izdomāt, kā uztaisīt robotu, kas aizdodas mēnesis un pats nofočē un atved bildes atpakaļ. Tas būtu interesanti, bet tur vajag finansē, nu, lai kaut ko tādu uztaisīt. Pirmkārt, vajag sačinlingot, izdomāt, kā to dabūt gatavu un uztaisīt. Otrs ir, nu, tā kā tas ir uztaisīts, tad var skatīties, kas notiekās. Domāju, man liekas, pirmais atdūrēns ir komunikācijas, starp to komunikācijas, starp to dronu, kas lidos augšā, un starp to uztvērē, kas uztver signālu, nu, distance. Tā ir vislielākā problēma, manuprāt. Nu, tad, ko es gribēju teikt ar to? Es gribēju teikt to, ka... Nu, man intereses ir cidos virzienos, tāpat kā tie cilvēki, kas prasīja par to filmēnes, ko tur var stādīt, kādas tur attiecības, kādas tur tas. Nu, tiem cilvēkiem tas interesē. Man interesē vispār, nu, tās solārie paneļi tagad man topā ir. Un es gribu vasarā pārvākties prom no Rīgas, tas arī man topā ir. Es domāju, ja laukos izdosies uzbūvēt tādu maziņu mājiņu, pa vasaru vismaz tādu, kurā var ieiet iekšā, tad es gribētu tur pārvākties uz turienu, un tad pilnībā channelings, tikai channelings. Es nezinu, vai īsti jēga meklēt tās webkameras, jo pirms tam tu atradīsi, un es sapratu tās bildes, ka tur ir vienkārši viens stūris, viens ēkas stūris nofilmēts, kur varbūt pat tu tā īsti neatpazīsi, ka tas ir viens stūris. Varbūt tikai to, ka iztāsts paik nedabīsi tam zemes pieredzēm, tad kur tas vispār varētu būt no tām. Labi, jāiet kaut kas apēst. Veiksmīgi jums dienu, paldies par klausīšanos. Sakojiet jaunamiem mājaslapām. Paliek, ka zinu interesantāk un interesantāk. Sakot, līdz ar čanlīgi iekšēm, tagad biežāk ar čanlīgi.